Šī māja ir 130 gadi, manuprāt. Jā, 130 gadi apmēram tādā varētu būt. Bet viņiem nu ir visu laiku uzlabot. Kā jau kurā brīdī. Nu tā. Tā ir. Ienācāt, droši vien viņi nebija tik skaisti. Nē. Nē, viņi vēl pirms 3 gadiem nebija tā. Tāpēc, ka nu, nosiltinājumi, lai ir vieglāk, jo nu, doma jau bija ar vīru, kādreiz mēs domājam, mēs būvēsim jaunu māju, mums būs ļoti ērti un viss, bet kā jau parasti ir, viss jau primārs ir saimniecība, ja tu gribi kaut ko attīstīties un iet uz priekšu, visi jāieliek saimniecību, un tad, ka māja, nu, kādu istabu izremontē, kā jau parasti, bet, nu, tad bija bišķiņ labāki laiki, un tad nosiltinājām mājas, abas divas. Vēl ir jumti jāmaina, bet nu, tas ar laiku, protams. Bet šeit mēs dzīvojam, nu jā, ak dieviņ, daudz. Šī ir Muskaru ģimenes saimniecība Mazvēveres Kultes pagastā. Muskari nula bija starp Zemkopības ministrijas lauksaimniecības nozares konkursa sējais laureātiem nominācijā ģimene lauku sētā. Tas bija pārsteigums, ka jūs vispār tikāt nominēti? Jā, noteikti. Jo vienkārši es nu, piekritu piedalīties, neko vairāk. Patīkam, protams, ir tevi novērtē, bet, ko te saka, es neko neuzskatu, ka mēs esam kaut ko īpaši izdarījuši. Mēs vienkārši strādājam. Nu, tāds man tā liekas. Mēs vienkārši esam ģimene, kas mēs strādājam laukos. Un, nu, tā. Protams, ir patīkami, ka novērtēja, jā, un tik jauka komisija, kas bija izvērtēja. Ļoti patīkami parunāties ar cilvēkiem. Viss ir skaisti, tikai strādājam. Un drīz varbūt tā būs kāda īpaša vērtība ģimenes, kas paliek un strādā laukos. Iespējams. Bet es domāju, ka laukos paliks. Un ļoti jauni daudz cilvēki, kas braucot tagad uz semināriem un skatoties jaunā. Ir tiešām jaunā paudze, kas grib to darīt un kas ļoti... Ļoti gudri jaunieši, kas grib to darīt, jo tā mācās un grib darīt laukos tiešām. Ar jaunām tehnoloģijām, jaunās iekārtas, nu viss jauns. Tas jau man pat interesētu, kur nu vēl bērni, jaunieši. Jo, kad tu datorā visu var skatīt un visu pārvaldīt, nu, protams, tas ir izmaksas lielas. Bet uz to jāiet ir. Es domāju, ka maz bērni to darīs, noteikti. Pirms nu jau 30 gadiem Muskari, Sandra ar vīru un 4 meitiņām paši savu saimniekošanu sākuši kā breša zemnieki. Sākotnēji izmēģinot vairākas lauksaimniecības jomas, bet galu galā palikuši pie piena lopkopības. Nu kūtī ir gandrīz 80 govi, un Sandra saka, šāda apjoma saimniecībai tas ir optimāls daudzums. Šī māja bija vīra. Vecmāmiņam, vectētiņam. Mēs atnācām no Rīgas. Nu, vispār es dzīvoju tepat blakus mājā, ja? Bet nu, kā, kopā mēs te ravējām cukurvietas un visu kaut ko. Un tad arī sapazināmies ar vīru. Viņš ir līdzinieks bija, bet nu, visu ar sirdi un veseli viņš laucinieks ir bijis vienmēr. Nu, un tad mēs sākām te dzīvot. Tad bija mazas meitenītes. Sākums jau mums, protams, bija... Mēs audzējām tulpes, mēs audzējām rozes, tomātus, gurķus. Bet tā kā mana nu, vīra mamma bija tā, kas mūs ievirzīja uz tie lopkopību, jo viņa mums bija saimniecībā galvenā zootehnika kādreiz saimniecības laikā. Un tā kā viņa uzskatīja, ka tas ir pareizāk, nu paldies viņai, viņa tiešām tas laikam bija tas pareizais, jo kaut gan Nē, es atmesusi visas domas, gan par gurķiem, gan par tomātiem. Puķis arī patīk. Bet tas būs tagad. Tā jaunieši raujās pa kūti, tad mēs varam pārējo darīt to, kas pārāk patīk. Nu, bet droši vien, kad nebija jau viegli toreiz visu iekopt, vai ne? Un... Nē, nē, protams. Mazi bērni un skolas un naudiņi vienmēr bija vajadzīgi, kurā momentā, bet... Nu, laukos tomēr drusciņ vieglāk, ka tas ir pašiem sev pārti, ka tu vari izaudzēt, ka tev nav jāskrien pēc katra kartupeļa uz veikala, ka to tu pats var izaudzēt un nu, jāstrādā, tikai jāstrādā, viss ir tikai jāstrādā, pāduši un mēs saimniekam kopā ar vienu no meitām un znotu un, protams, arī lielie puiši piepalīdz vasarās, jo, kad skolas brīvlaiks ir, bet arī
palīdz arī nu, ikdienā, ja vajadzīgs ir, protams. Un tad vasaras un visi brīvlaiki, tad brauc mazie arī no Rīgas vai no Saukstiem, kuru katrs ir dzīvo. Ja? Un tad arī viņiem ļoti, ļoti tā ferma ļoti mīļa, jo tas pirmais moments, kad visi ir atbraukuši, tad jāiziet, jāapskatās, kas ir kaķi piedzimuši, kādi jauni, kādi mazie teļi ir jauni kūtī, un viss ir jāapskata, jābuži nu, tādā veidā. Tas viņiem ļoti, ļoti patīk. Un arī ir arī lietas, kas nepatīk. Piemēram, nepatīk ravēt, bet ja vajag, vajag. To visu var siltumītes apliet, un tā kā visi darbojamies. Un bērniem ikur atbraukt, un visi priecājās, kad mazbērniem draugi brauc. Un tad viņiem arī patīk, ka te ir visu var redzēt. Gan kā teliņš ir, kā gotiņas tiek ūtīgi. Nu, mums ir dīķis, kur peldēties un sauļoties uz to, līdz jūrai reti, kad jau sanāk, kaut gan mums ļoti tuvu jūra, 3 km tikai. Bet viss notiek tepat uz vietas, gan saimniecībā, gan... Un tā ir, ka tie bērni skrien, un tā ir nākotne mūsējā, tā ir mūsu, tas, kas būs nākotnē. Un mēs varam lepoties, mums tiešām ir liela ģimene šobrīd, tas tā. 10 mazbērni teikt? Jā, 10 mazbērni. Sākot no 21 gadiņa līdz 4 gadiņiem. No 15. Gadā bija tāds bebīšu bums, 3 māsām bija mazie. Un tad pēc mums ir trīnīši pēdējā. Vecākais mazdāls jau ir students kultūras akadēmijā. Nu, protams, viņam lauksaimniecība tomēr nē. Tomēr nē, jo viņam ir tāds radošs jaunietis mums ir. Un Roberts, nu, Sanitēna Rolandam, otrais puises, viņš tāt vidusskolā, bet izskatās, ka viņš būs nākošais turpinātājs, kas viņam ļoti patīk, interesē, gan viņš ekonomiski grib izrēķināt, kas kur ir izdevīgi, kur nav izdevīgi. Nu, cerēsim, ka viss būs. Nu, pārējiem ļoti patīk lauki, bet tikai, nu, piepalīdzēt, bet... A, kas to zina? Visā dzīvē gadās, kas to zina, ko izmācīsies? Jo šogad jau beidz divi, nu, ne šogad, bet nākošu gadu beidz divi vidusskolas. Redzēsim, ko mācīsies tālāk. Bet tā ir tā lielākā laime. Un tā ir mūsu bagātība. Bērni. Jums tas būtu svarīgi, kāds izvēlētos no mazbērniem šeit palikt un saimniekot? Protams, noteikti, viennozīmīgi. Jo ir taču visu laiku, ko mēs esam strādājuši, tas ir ieguldīts. Gan līdzakļi, gan darbs, lai kaut kas būtu. Nu, protams, ferma ir veca, bet ja viņu ir mehanizēts tik tā, ka ar roku darbs ir minimāls, ja, tad tas nekas, ka viņš tur nav tās pirmās modernās. Varbūt mums tas pagaidām tā ir, bet jaunieši nāks, varbūt būs viss moderni. Bet mums īpaši nevaram izplēsties, jo mums zemes ir tik, cik viņas ir, jo te tomēr ir pie jūra un te ir... vasarnīcu rajonu, un tadēj ir tā kā ir, bet pietiek, jāapstrādā kārtīgi, un tad jau viss ir galvenais izrēķināt, ko audzēt un kā. Šo te mēs angāru uzbūvējam to, jo šķūnas nodega ar visu sienu vienā arī vasarā. Tur nodega gan traktors, gan sienas bija pilns jūlijas sākums bija pielādēts pilns ar sienu. Un traktors pēdējo piekabu nevarējām izlādēt, iedzina traktori iekšā. Bet bija ļoti labi cilvēki, kas mums palīdzēja, jo vajadzēja sapļaut atkal sienu, jo barību vajadzēja, jo tad mēs vēl nelikām skābarības. Un tad es zinu, ka kaimiņi piedāvāja brauciet, pļaujiet ļoti atsaucīgi, ļoti. Cilvēki ir labi. Kā ir tagad jums šeit? Arī ir kaimiņi? Te ir ļoti daudz cilvēki. Reku, tur ir divas, tur jauna ģimenīte dzīvo, tur tālāk arī jauna ģimenīte. Bet nu, ne jau visi strādā laukos, brauc mums nu, citur darbus. Nu, tie tādā veidā. Nu, jo droši vien, kad ir diezgan grūti šobrīd no nulles, vai nesākt saimniekot lauku? Es domāju, ka jā, noteikti grūti sākt, jo ir vajadzīgi ļoti liela līdzekļa, lai kaut ko uzsākt no jauna. Zemes nav, tur dabūt nav. Ja nu vecmāmiņa atstāt kaut ko. Jā, ja nu ir. Jā, kaut kas ir, jā. Viegli nav, bet viss drīt var.
Forši laukos dzīvot. Noteikti, viennozīmīgi. Es pat iedomājos, nevarētu dzīvot pilsētā nekad. Jo tas ir ļoti... Tu esi ierobežots pirmkārt, te tu vienkārši kaut vai izeji ārā kafijas krūzīt un izdzer ārā pie ābeles sēžot vai šupur tīklā apsēdies un izdzer. Bet pilsēta ir tā steiga, te ir tomēr salīdzinoši mierīgāka. Lai jau arī darbs ir daudz, bet labi. Sanāk tiešām pie tās ābeles to kafiju padzert? Protams. Nē, protams, ka sanāk. Tāpēc jau ir jaunieši, kas arī dara. ir, kas, ne, es viena pati nestrādāju, jo viens pats cilvēks neko nevar izdarīt, jo tikai ģimene var visu paveikt. Vai arī ļoti, ļoti labi darbinieki. Tie arī mums ir ļoti labi darbinieki. Ir izdevies šeit atrast? Jā, jo man māsas lauc govis, ir vainas laucēja. Un ir arī cilvēks, kas palīdz kūti barot lopus un ļoti atbildīgi to veids darbu, ka tu var paļauties, ka tiešām pateiks to izdarīt un viņš tiešām precīzi izdarīs to, ko vajag, jo tas ir retums šodien. Un darba būs vienmēr, nevar jāuztraucas, ka var aizbraukt droši no mājas ārā un jūt, ka cilvēks būs izdarījis darbu, nevar jāuztraucas par to. Cik vien iespējams esam projektus realizējuši, gan labturības, gan piena vadu ielikām, gan arī modernizācija, taktors, barības dalītājs, mēslārdīt. Nu, arī tehnika pirsta projektu naudā, protams, ir. Un tagad arī tiek gatavots projekts. Uz jaunu traktoru, jo šim jaunajam jau ir 12 gadu un tomēr resursi ir tādi, kādi viņi ir. Šovasar arī izjūtām to pamatīgi, jo noplīsa bija, nu, saplīsat, ļoti smagi traktors un, ka jāremontē, nu, tad viņam jau laikam tas resursi ir beidzies, kad jāskatās ir. Bet neredzēsim, viss izdosies. Ar projektu atbalstu nu jau pirms 10 gadiem rasta iespēja pašiem pievērsties piena produktu mairežošanai. Rūpals, kas līdzēja tikt pāri krīzes laikam, izrādījies veiksmīgs. Šeit tiek taisīts sieri, redzat, jā, sieri, kas ir cieņā visāk gadu. Biesēniņš skats, leduskapjos jau ir jogurtiņi, kefīri, tā kaut kas tāds. Un sviestiņš, krējumiņš, nu viss kā, ko nu var uztaisīt no piena. Kā tas toreiz iesākās ar kādu vienu produktu? Droši vien sieru mēģinājāt? Nē, pirmais bija, ka mēs izdomājām aizbraukt uz kursiem. Siera klubs taisīja, kursus organizēja. Un tad bija baigā piena krīze un ko darīs kaut kur jādomā, kā kaut ko izdarīt. Jā, aizbraucām uz kursiem kopā ar Rolandu, divi pamācījāmies, izdomājām, kur mēs to varam. Un tad pat arī tā sākām. Pasākumu braucām uz Rīgu. Tur ļoti švagā, jo visi jau kā visi metās tajā mairažošanā iekšā. Un cilvēki nepērk tā uzreiz, viņiem gribas izprast, izgaršot, jo tas, nu, nav tik ātri tas ceļš atrodams pie savu pircēja. Un tad skuldēja uztaisīt tirdziņu mums. Un tad mēs izdomājām, kāpēc mums jābrauc uz Rīgu, ja mēs varam te patās pārdot. Un tad tā arī aizgāja. Vasarā, protams, tas apjoms ir daudz lielāks, bet nu, ziemā jau ir kā ziemā, bet nu, sūdzēties nedrīkst, jo vietējie nāk, mūs atbalsta un viss ir lieliski. Teicāt, ka arī ir bijuši dažādi eksperimenti un lielas pūles pieliktas, lai tas produkts būtu tāds pats. Jā, un tad biesiens nesanāk tāds kā gribās, un tad slapš un neadod sulas un viss kaut kas. Un, nu, ir, nē, esmu pārtikas tehnologs, tāpēc viss ir uz sajūtām un uz eksperimentiem, jā. Un ja jūs zināt, kāds mums šeit notiek rosība, ka mēs esam Jāņu tirdziņam, Jāņsieru, tad tiek iesaistīti pilnīgi visi bērni. Ja bērniem ir atbraukuši draugi, māsītas, brālēni, mums te ir tāds konvejers. Tad mēs sākam 3 naktī, un tad, nu, tā, lai līdz 3 dienām mēs esam uztaisījuši to Jāņsieru visai dienai.
tam skan līgo dziesmas un mēs visi dziedam. Un mēs parasti pirmās stundas nestrīdamies, un, bet tā kā jau nevar sadalīt, kurš to katlu mazgās un kurš tur turēs. Tad mums visāds ņigu ņēgu notiek, bet, nu, bet beigās mēs darbu izdarām. Un tad ir tāds gandarījums, ka taisot to tīru. Un tu vienmēr liekas, neteisam tik daudz to sirdi, neteisam, mēs nepārdosim. Un aizbrauc un vienmēr saprot, pamaz uztaisījām to sieriņu. Jo, ja mēs taisām kā tradicionāli jāņas sieru, biespiens, sviests, olis, krēmiņš un tāds cilvēku vienkāršo tāds. Jo visi vienmēr saka, o jā, šitādi es mājās pie vecmāmiņas esmu mēģis vai tā ir tāda klasika. Jūs arī pati braucat uz tirgu? Jā. Jā. Kā tas ir? Tur jau arī jāmāk. Nu, sākumā bija ļoti neumalīga tirgu, jo man nepatika tā. Kaldrējos no tiem cilvēkiem un tā. Bet tagad tu saproti, ka tu tirgo ļoti labu lietu. Un tu zini, kā tu viņais uztaisīs. Un ko tu tur esi, un kā tu esi to taisījis, un kādu darbu tu esi ieguldījis. Tev pilnīgi ir lepnums, kad stāri un tirgo to, ko tu tirgo. Un tad viss. Un tad man bija pārtraukums, es biju dekrētā aizgājis. Un tad braucas tirgu visi man trīs čaļi. Rolands, Roberts un Asturs. Un tas tik bija. Un viss saka, ejam pirkt pienu pie tiem puikām. Un tagad es sāku jau atkal aizbraukt stirdziņu par etam. A, kur tad tie puikas? Sanita neslēpa, kādreiz nebūtu nav domājusi palikt dzīvot laukos. Viņa spriež, tas droši vien bija saistīts ar bērnības nepatiku pret darbiem saimniecībā. Es vienmēr lūdzos kaut skolotāju uzdot vairāk mājas darbus, lai man nebūtu 1. septembrī jāiet uz kartupeļu talku vai jāvāc burkānu, vai tad, kad ir salt pirksti, jāvāc tās cukurbietes. Un tā darba bija pār pa galvai, un tu esi nomocījies un likās vieglāk darīt kaut ko citu. Pašas bērni arī auga laukos. Nu, neviens mums būs kaut kas ar kultūru saistīts. Tas nebūs lauka cilvēks pilnīgi un galīgi. Nu, Roberts varētu palikt laukos, viņš tāds ir uz laukiem. Un maziņais vēl maziņš, tāpēc nevar neko pateikt, kas ar viņu tur izaugs beigās. Bet, nu, pagaidām viņam patīk viss. Brauc no dārziņa un prasa, kas viss ir izdarīts vai visi darbiņi sadarīti. Un skābrība, ka jāsadz, tad pats pirmais nāk palīgā un tā. Nu, jā, un Roberts mums tāds ir, jā. Varētu palikt laukos, bet Arturs galīgi nē. Tas būs tāds... Nu jā, ar kultūru saistīts. Viņam sirds velk uz to galīgi. Un, nu, viņam tas izdodas, kāpēc, lai to nedarītu. Visiem nav jādara viens. Un, bet no māsām te jūs esat vienīgā, kas ir? Jā, visas pārējās. Man ir nu, rīdzinietis gandrīz vien. Mums salkustos ir patās dzīvo, bet nu, arī jau visām ir darbs saistīts ar pilsētu. Laukos jau arī kādreiz bija ļoti daudz tā roku darba, tad arī vajadzēja daudz cilvēkus. Nu, tagad jau mazāk pietiek un, protams, jau būtu lielāka saimniecība vai labāka rezultāti. Varētu vēl visu kaut ko mehanizēt, bet nu, tas jau viss ir ilgtermiņā iespējams. Tā kā ir kur augt un tikties. Tā. Bet ir forši? Protams, forši ir. Tu arī... It kā tev ir jāiet un jādara tad, kad tas ir jādara, bet pa lielam to arī vari kaut kā pakārtot tos darbiņus. Ja tev gribas aiziet uz teātri vai aizbraukt uz koncertu vai arī ceļojumā aizbraukt, tu mēģini kaut kā tos darbus sakārtot, lai tev ir ērtāk. Nu, nav govis baigi piesaisti, nenormāli piesaisti. Tas nav graudus iesēja un aizmirst par viņiem pa visu ziemu. Ja? Nu, labi, tur papīra darba, lalala, bet... Bet, nu, var, jo ļoti gribas, var visu kaut ko izdarīt. Jā. Arī darat? Daram. Jā, braucam uz teātriem, uz koncertiem. Visu kaut ko daram. Nu, jāsaka jau, ka šeit ir tiešām Rīga tuvu. Ļoti. Man liekas, rīdziniekiem pārbraukt no Pārdaugavas uz centru, liekas, tas jau ir ārprāts. Man liekas, ir laukos dzīvojušiem cilvēkiem, liekas, arī uz Daugavpilu aizbraukt. Nu, ak,
tu mūs, nu aizbrauksim un izdarīsim, jā. Jo tā Rīga ir 40 minūtes un tu esi Rīgā un dari, ko tu gribi. Saimniekošana kopā, ka jūs visi, nu kā tiešām kā ģimene laukos šeit ar mammu kopā un ar vīru, un tas arī ir tā īpašāk. Man jau liekas, ka laukos tas ir tā kā no pirmsākumiem, kad bija cilvēki dzīvo ģimenēs, lai būtu vieglāk izdzīvot, jā. Tas jau nekur nav palicis. Ar ģimeni vienmēr ir vieglāk. Cik mums ir to ģimeņu? Paskatieties, tur dzīvo invalīdi, tur strādā visi pilsētā cilvēki. Paskatamies, viņi tur ir mūsu podnieks, tas ir ok. Labi arī dzīvo laukos, bet nu, paliek tie lauki tukši. Jā, visiem jau vairāk tā dzīvība, ja? Nē! Nebija vairāk, bet vienkārši, nē, nu es par mūsu apkārt nesūdzos, mums jau ir, mēs esam tik tuvu Rīgai, mums ir tik daudz vasarnieku, kas dzīvo patstāvīgi šeit skultē, kas brauc uz Rīgu, jo Rīga jau tiešām ir tik tuvu, ka nu, bet ko lai dar tie lauku reģioni, kas ir tālāk, nav jau nemaz tālu jāskatās, tāpat tās Viļķeni pāli, taču viss ir tukši alojas, nu. Brauc un liekas, kas tajā mājā dzīvo. Nu, pastīties tādas māja kā mums, ja, kuras cēl pie fermām. Un vienmēr liekas, nu, ko tie cilvēki tur dara, tā ferma tur nav, vai arī... Nu, tā drusiņi tā bēdīgi. Zinu piemērus, kas grib uzsākt kaut kādu biznesiņu, un tā starta kapitāla jau nav. Un tev uz pliku papīru jau arī neko baigi nedos. Un ja tev arī tā zemes nav. Un man liekas, vēsturiski jau ir tā, ka, nu, ja tev bija kaut kāda zemīte, senčiem piederēja, nu tad tev ir kaut kāds startups, jā, bet ja tev ir jāsāk no nulta, tad es nezinu, tad tas ir, tu esi kaut kur, nu, mantojumā dabūjis, un tad tev ir jābūt tik ļoti lielai tai vēlmei dzīvot laukos, jā, tu kaut kādu narkotiku naudas atmazgājis, jā, un tagad tev gribas dzīvot, vot, laukos, jā, audzēt, nodarboties ar briežu audzēšanu vai kaut ko tādu. Nu, esam reāli, tā taču nav, kad var atnākt un tagad nopirkšu 10 hektārus un audzēšu upenis vai jāvenis. Nu, tik bēdīgi. Mums bija starta kapitāls, senču mantota zeme. Un tas arī dev to, jo es neticu, ka varētu atnākt. Nē, nu, ir tāds, jā, kas Rīgā varbūt pārdod dzīvokli un sāk kaut ko. Nu ir, bet nu tātad tev ir kaut kāds starta kapitāls, tu nevari. Nu es saku, es nezinu, cik ideālistam jābūt, lai atnāktu. Un tad prieks tiešām par to ģimeni, kas viņu dabūja to pirmo vietu, ja? Jo cepur nost, ja viņi vēl paliks 10 gadus un izaudzinās tur bērnus. Nē, nu varbūt tā domāšana viņiem ir savādāk, viņi nedomā, cik viņi iegūs naudu. Jā, viņi domā, galvenais izaudzināt bērnus normālā vidē, jo vide tiešām ir svarīga, ka tu no rīta var pamosties un cizējs ir tā, ka tu nāc lieti biespienu uz fermu un ir tik skaists vasaras rīts. Liekas. Un saulē uz tur. Mēs tā sēžam ar Rolandu, kamēr tas biespiens tur tā tek, ja? Un saprot, ne pa kādu naudu nevar nopirkt.